Mani sauc Gatis Mozuļevskis, es esmu mikro un nano ierīču laboratorijas vadītājs un strādāju šajā projektā par vedošo pētnieku. Mēs izstrādājam jaunu tipa orgānu uz čipu. Orgāns uz čipa principā ir mākslīgs orgāns, kas ir ārpus mūsu ķermeņa. Tas ir tāda miniatūra versija mūsu orgāniem. Orgāns uz čipa ir principā polimēra ierīce, kurā iekšā ir mikrokanāli. Kā piemēram mums plaušā ir asinsvadi, mums plaušā ir alveolas, pa kur plūst skābeklis, un tad pa asinsvadiem plūst asinis. Un līdzīgi tad mums šajos čipos arī mikrokanāli, pa kuru vienā kanālā piemēram plūst skābeklis, un pa otru kanālu plūst, teiksim, asinis. Šī tā mikrofluidikas sistēma ļauj izdarīt, ir izveidot tādus šaus mikrokanālus ar membrānu pa vidu, kas nodrošina šo te barjeru, kā mums līdzīgi ir starp asinsvadiem un, teiksim, skābekla plaušās. Vairāk iemesli dēļ mūsu čipi ir labāki. Pirmkārt, ir nav mazo molekulu absorpcija. Mazās molekulas tas ir piemēram zāles. Tas nozīmē, ka, ja mēs ievedam zāles, tad nav tā, ka viss absorbējās tajā čipā un beigās nekas līdz šūnām nenonāk. Otrkārt, mēs varam nodrošināt ļoti labu atkārtojamību, tāpēc, ka visi ir vienādi. Trešais ir, mēs varam nodrošināt šo te skābekļa daudzumu, kontrolēt skābekļa daudzumu. Un vēl tas, ko mēs strādājam, arī ir pie instrumenta, kas ir tāds plug and play, kas ir ļoti vienkārši lietojams. Tas, ko mēs darām, mēs pielietojam inženieru tehniskās zināšanas par materiāliem, par mikroierīču izgatavošanu, lai iegūtu daudz precīzāku modeli. Viena lieta, ko mēs esam iemācījušies tagad pandēmijā, ir tas, cik svarīgi ir ļoti ātri un efektīvi izstrādāt jaunu veidu medikamentus, kā piemēram vakcīnas vai zāles. Un tas, kas šis čips dos iespēju izstrādāt medikamentus daudz ātrāk un efektīvāk. Es, teiksim, iedošu savas šūnas, teiksim, medicīnas iestādei vai kādai klīnikai. Viņi no šīm šūnām, piemēram cilmes šūnām, izveidos manus personalizētos orgāns uz čipa. Man būs, teiksim, plaušu uz čipa, man būs aknes uz čipa, man būs zarnes uz čipa. Tad, kad es aiziešu pie ārsta, pie būs ārsts noteikti diagnozi, un tad viņš varēs tās medikamentus, pieņemsim vairākus, uz maniem personalizētiem čipiem uzreiz notestēt, kurš strādā un kurš nestrādā. Tas, teiksim, viens no gala mērķiem būtu arī šos te orgānus savienot kopā un uztaisīt cilvēku uz čipu. Tas nozīmē, ka tādā veidā būtu iespējams pētīt arī, teiksim, bioloģiski aktīvo savienojumu, teiksim, iedarbību vai efektivitāti un arī blakus parādības uz citiem orgāniem. Tas, ko iespējams izdarīt ar šiem čipiem, var uzaudzēt arī slimības, var uzaudzēt vēzi uz čipa, var uzaudzēt dažādu veidu arī, teiksim, gamošanas sistēmas slimības uz čipa, un tādā veidā varētu redzēt, kā šis te medikaments ietekmē kādu konkrētu cilvēku, ja viņam ir noteikti slimības, ko nav iespējams šobrīd izdarīt. Šobrīd esam izstrādājuši pirmā veida prototipu, un šobrīd strādājam pie to uzlabošanas, lai novērstu dažas nepilnības, un drīz būs izgatavots nākamais prototips, ko pēc tam mēs pārbaudīsim ar bioloģiju, uzaudzējot šajā čipā šūnas, lai pārliecinātos par to, ka šis te čips atbilst, teiksim, orgānam.